vielas līmeņi mums bija gribēt. Nē, nu viņam jau ārsts teica, ka mēs esam 35 jāpēc. Es esmu šeit, lai jūs nāktu pie maniem ciemos. Pacelt kājās savus ciemus, savus radus, savus miestus, pilsētas, maziņas, liels vienalga. Nākat klāt. Kopā mēs varam uzklāt skaistu jauku mājas galvu no līna auduma balta tīra. Ļoti garīgi, spītīgi, brīvi, sakarīgi. Šeit ir Rīga un šeit ir spēkā nekārtība. Nekārtība var pārvērst kārtībā ar cilvēku vienotību. Vienotība nepieciešama laba augstne. Laba augstne ir sapratne, atbalsts. Visa valsts kā kazarnas. Ko jūs domājat tālāk darīt? Čipas jau galvās iezombēt iekšā, lai varētu labāk televizoru skatīties, ejot pa ielu. Realitāte ir ārā. Skatieties X-failus, nezināmos, nezināmās lietas. Patiesība ir tur ārā, nevi ekrānā. Ekranizācija, degradācija, nācija. Atvaino pēc manim, to esi aplikācija. Bet... Ne inventarizācija. Nākat ciemos. Jā, mēs pārstāvam jūs, lai jūs atmos tos no dziļā miega. Ikdienā pilpušā. Ikdienā pasalpušie plakstiņi. Nu reiz sāk vērties nedaudz jau vaļā. Brīvā vaļā skriet, lai sirds pūkstu. Iet pēc sirds patiks. Zini, kā ir dzīvot pēc sirds patiks? Tietajā fotokrāna bija klāt, lai es to rītu. Yeah.